Šis ražotājs piedāvā dažāda formāta un izmēra plāksnes. Mēs varam izmantot jebkuru betona plāksni kā levitējošo pakāpienu, ja šī plāksne ir pilnā masā vienā krāsā, un viņai faktūra ir līdzīga gan virskārtā, gan sānos. Soļa augstums ir jābūt 15 cm, 15 cm, 15 cm. Plāksnes, ko mēs varam izmantot levitējušam pakāpienam, sākās no 7 cm. Šī konkrēta plāksne ir pats biezākā, tā ir 12 cm plāksne. Tad mums ir klasiskie pakāpieni, respektīvi klasiskais pakāpiens, tas ir solīds betona bloks. Parasti viņš ir metrīgs. Šim ražotājiem labā ziņa ir tāda, ka viņam ir arī 2-metrīgie standarta izmēri, kas ir 15 cm, tie paši 15 cm, kas ir tas kāpums. Platums šim pakāpienam ir 37 cm. Mēs šeit mūsu ekspozīcijā esam izveidojuši paraugu, kā var taisīt stūri, pakāpienu pret pakāpienu, un te var arī redzēt. Ja? Tātad, viens no variantiem ir, mēs viņu liekam galā, un nedaram neko. Mēs redzam nelielas maliņas atšķirības, jo viena mala šeit ir nopaļota. Ja tas netraucē dzīvot, tad to var tā arī atstāt. Nākamais variants ir griezt 45 grādu leņķī un stiķēt viņu kopā. Te ir jautājums par meistara roku, kā viņam tas sanāk. Otrs jautājums ir par to kvalitatīvu instrumentu, cik taisni un skaisti izskatīsies šī griezuma vieta.